Brīvdienās daudzviet Latvijā beidzot ir sagaidīts lietus, taču tā daudzums ir tikai vietām bijis pietiekams, lai kaut cik mazinātu sausumu. Bet kāds tad laiks būs šonedēļ un arī Jāņu brīvdienās, to tad uzzināsim no kolēģa Toma Briča. Labrīt, vēlreiz, Toma. Protams, ka par Jāņiem daudziem interesi par to arī runāsim, bet nevaram nesākt ar aizvadītajām brīvdienām. Cik daudz un kur ir nolīs un vai var teikt, ka tiešām būtiski sausums, par ko esam ilgu laiku runājuši, ir pamatīgi mazināts? Tās ir ļoti dažas vietas. Šeit uzreiz redzam karti. Tur, kur nekas nav iekrāsots, tur nokrišņu daudzums ir bijis līdz 5 mm. Dažviet pat maz daudziet Vidzemē nokrišņi tikpat kā nav bijuši. Burtiski dažas pils uzpilējušas. Gaišu zilā krāsa 5 līdz 15 mm. Tas ir līdzīgi kā Rīgā, ko mēs jutām, ka līņāja, bet nedaudz pabakstot dobē mēs redzam, ka nekas sevišķi daudz vairāk par to augstnes kārtiņu nav samitrinājies. Un tās tumši zilās vietas ir tie reģioni Latvijā, kur pēc pašreiziem datiem izskatās, ka nokrišņu daudzums ir bijis pietiekams, lai sausumu mazinātu tā pamanāmi. Un jāsaka, ka tie nokrišņu mākoņi bija lokāli, kā jau tas vasarā bieži ir, un mazkustīgi, līdz ar to nelielos apvidos nes ļoti lielu nokrišņu daudzumu. Liepājas pusē, tagad apskatīsim dažās vietās, kur ir konkrēti dati, Liepājā 19 mm, 19 litru ūdens kvadrātmetru, Kuldīga 18 litrus kvadrātmetru, tas Zemgalē pleķis, tur oficiālo datu nav, bet Zemgalē ir vairākas lielas zemnieku saimniecības, kurām ir savas novaremu stacijas. Un divas no tām Kroņaucas pusē fiksēja 30-35 mm lietus. Tur uznāca ļoti spēcīga vairāku stundu lietus gāzes. Tur nolīja pamatīgi. Tas nelielais apvidus Dobeles novadā ir saņēmis daudz mitrumu. Tur tiešām varētu teikt, ka pietiek. Un tagad naktī ir vairāk līs vakar vakarā un naktī Latgalē, kur Krāslavas novadā ir arī Preiļu, Līvānu, vietām Rēzeknes novadā. Tā 15 līdz 20 mm lietus. Un tagad apskatīsim krusa, kas vakar skāra Preiļu novadu, nebija īsti, teiksim, tā prognozēta no vienas puses, bet negaisos, protams, to var sagaidīt. Ir postījumi arī dārzos. Šis jau ir pēc kāda laika filmēts, kad krusa bija pakusus, bet gan lieli graudi, gan arī biezā slānī sakrita kapājot dārzus. Un domājams, ka tuvākajās dienās turpinoties sutīgam laikam ar pērkonu negaisiem jārēķinās, ka dažviet, diemžēl, var būt ne tikai auglīgs, ražīgs lietus, bet arī pamatīga krusa. Un līdz ar to kopumā vērtējot, sausums Latvijā tomēr turpinās. Nevar teikt, ka tas ir beidzies tie tiešām daži apvidi, kur tas ir mazinājies un ejot mežā. Pilnīgi noteikti absolūtu drošību, ja iespējams varbūt pat neiet, neko nedarīt, kur vēl ugunskurs kurināt. Un viens apliecinājums sevišķiem sausumam, kas ir Latvijā, ir ūdens līmeņa upēs. Šeit ir fotogrāfijas, tūlīt redzēsim no Misas upes, tas ir tepat pierīgā. Man nav fotogrāfija, kā izskatījās pirms tam, bet mēs nojaušam, ka tie smilšainie krasti parasti ir zem ūdens. Un informācija no hidroloģiskiem posteņiem rāda, ka ūdens līmenis ir daudz viet tik zems jau tuvu kā 2018. Gadā, kas ir pēdējās desmitgadēs sausākā vasara. Taču tad tik zems ūdens līmenis bija vasaras beigās un pat septembrī, tad, kad visa vasara bija bijusi sausa. Redzēsim, kā mums ies turpmāk, bet šobrīd jau vasaras sākumā daudziet ūdens līmenis tikai par 10, 20, 30 centimetriem augstāks nekā tajos minimālākajos brīžos 18. Gadā. Tad situācija tiešām ir vērtējama kā ļoti, ļoti, ļoti traka. Paplašanot varbūt nedaudz īsi par to, kā izskatījās citur. Mums tad lokāli trāpīja šur un tur, bet mūsu kaimiņvalstis kaut kāds tāds Eiropas ietvers. Daudz kur sauss, vai tas nāk ar tādām lielām mitrāka gaisa masām, vai tas tiešām lokāli? Šī ir tāda mazliet plašāka. Beidzot, mūsu reģionā ienākus lietuviešiem ir ticis diezgan daudz, bet igauņiem gan ir sausāks joprojām. Ieskatāmies tā reģionāli. Polijā un Vācijā, starp citu, tas sadalījums bijis ļoti tāds krasi atšķirīgs. Polijas dienvīdi dažviet cīnās ar plūdiem, ziemeļos tikpat sausas kā pie mums un līdzīgi arī Vācijā. Tā kā kontrasti joprojām ir ļoti lieli. Labi, protams, vēl par to jautājumu, kas droši vien visus interesē par Jāņu brīvdienām, kā zināms, vairākas brīvas dienas secīgi. Kā ir ar tiem ticējumiem, ka līdz kā pa Jāņiem šogad laikam izpaliks? Vispār cilvēki sociālajos tīklos runāja, ka pēc tā ilgā sausuma
tad Jāņos, ka sāks līt, tad nevarēs apstāties. Nu, izskatās, ka šī nedēļa, darba nedēļa pirms Jāņiem būs tā, kad līs, nu nevar teikt, ka bez apstājas, bet tieši līdz brīvdienām, līdz 23. Jūnijam pie mums valdīs šī tveicīgā, mitrā, siltā gaisa masa un turpmāk ikdienu kaut daļā Latvijas veidosies lielāk vai mazāk negaisa, joprojām nevar garantēt, ka trāpīs visiem. Visticamāk būs vietas, kas joprojām paliks sausā, bet tātad līdz ceturtdienai tveicīgs laiks būs pat 30, atkal 31 grāds. Un tieši svētku laikā pie mums ienāks sausāka gaisa masa, līdz ar to naktis kļūs dzestrāks, jo tagad arī naktis ļoti siltas un tveicīgas. Bet dienas joprojām būs ar temperatūru tāp 23-28 grādiem, gan 23. Gan 24. Jūnijas, bet naktīs temperatūra vietām varētu noslīdēt līdz aptuveni plus 10 grādiem. Bet šobrīd diezgan droši var teikt, ka lielākajā Latvijas daļā pārliecinoši lielākajā svētki paies bez lietus. Nu, varbūt kaut kur kāds lokāls neliels lietus mākonis izveidojas vasarā, kad temperatūra pēcpusdienās ir virs 25 grādiem, to izslēgt nevar, bet tad tie līgotāji varēs saukt sevi par laimīgiem. Es joprojām uzskatu, ja trāpīs lietus šajā karstajā laikā. Bet kopumā izskatās tātad savs Jāņi mums priekšā. Nāks tuvāk, detalizēsim, skatīsimies, ja kāds atsevišķs lietus mākonis būs redzams. Būs pieprasījumi noteikti par detalizāciju. Jā, bet kopumā izskatās, ka svētki tiešām būs ar labiem laikapstākļiem. Pavisam īsi pēc tam iezīmējas klasiskā, tipiskā Latvijas vasara vai joprojām sausums? Nē, tur izskatās, ka būs nu, relatīvi saus pa kādam negaisa mākonim, bet joprojām diezgan silts vairāk uz karstu, tuvāk 30 grādiem nekā kaut kādiem knapiem 20. Bet nu, to detalizēsim arī pēc arī, tam. Arī. Bet vasara izskatās kopumā turēsies labā līmenī.